Sveiki, es esmu Mārtiņš Pļaviņš, Londonas olimpisko spēļu medaļnieks. Esmu profesionāls sportists un trenējos pie profesionāliem treneriem. Arī savu veselības uzticu profesionāliem ārstiem. Un tādēļ aicinu tev 5. maijā uz pasaules astmas dienu, 2005. pie Tirdzniecības centra Origo, kur tu varēsi pārbaudīt savu veselību. Someone's fucking jump, yo, I'll bust them in the eye. And then I'll take the punks out, feeling funky.